pietiek. Un tagad lūdzu, tā kā parasti, ka muguru slaukam, pārliekam pāri un taisam tā. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pāri otru plecu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Paldies, muguri kārtībā. Mēs jau esam izvienojušies, mums ir kasti. Un tagad būs roka. Ņemsim ar labo sāksim, ja? Lai visiem būtu viena roka, lai varētu vienot. Mēs to roku mērcējam ūdeni un lūkšādi turam priekšā. Šeit tādu te izplēstu. Žebētu. Hēvi nevajag priekšā. Un tad liekam to dvieli pa vidu pāri, ja? Un tad te iespiežam pirkstiņu pie īkšķa un piespiež to īkšķi klāt. Lūk, jums ir šāds te slaukamais aparāts. Tā, dvielas karājās un ņemam kreiso roku un sākam tā kā donoram, ka pumpē asinis uz augšu, tad no dēlnas līdz elkoņim. Uz augšu riņķī rokai, jā, visu aprīvējam riņķī rokai. Roka gan mums ir izstiepta priekšā, jā, jā, ne, plecu liec mirā tikai augšdēlni, jā, jā, līdz. Pasties tā kā vēniņas te. Jā, jā, tikai riņķi rokai. Tikai riņķi rokai. Un pēc tam to roku pieliekam pie kreisās kājas, jā. Tad būs tas Džeksons, kā Džeksons, kad ir jaunas meitenes priekšā stāv, tad šitas tikai grābstās gar to priekšu. Bet kā jēga, viņš to grābstās? Mums vismaz ir kā jēga. Mēs elkoni rīvēsim uz augšu. Jā, un tad to elkoni, jo tā roka stāv stabili, jā. Un tad tas elkons lūk glūts, skaists, tīs un balts, nevis melns un upurājums. Tā, tik tālu tikā. Un tagad mēs rīvējam no elkoņa līdz plecam riņķī rokai. Uz augšu, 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 uz augšu. Un roka jau ir augšā. Un lūk, tas te mildumaisiņš. 1, 2, 3, 4, 5, nesteidzies, 7. Un tagad rociņi atpūšās uz galvas un padusīti 7 reizes. Maiki, mīļi, uz krūts pusi. Jā, uz krūts pusi, jā, visu tur izslauki, jā, poši. Va, pareizi, jā, ar tādu mīļumu. Tu tādu sapnus, ne taisvienkārši tā, poši. Prīmā, jā. Lūk, tad jums arī tās spalvas te neaugst. Un te nebūs ne mēls, ne brūns, ne rugains, ne jāiet tur vilkt, ne jālīmē tie papīri, ka uzlīmē te krvinās te pats gar zemi. Acis no dobuļiem vaiprātā. To sauc par vaksāciju, vai kā? Ā, neko nevajag, lūk. Var iet uz kādu balnu gribi kaut vai pie Sofija Lorena vaks stāvēt. Nu, lūk tā. Tagad otru rociņu. Liekam dvielīti uz kreisās. Tā, iespiežam pirkstiņu un sākam līdz elkonīti. Jā, jā, riņķi, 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 riņķi. Džeksonu taisam elkonīti. Voč, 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 voč. Rociņu ceļam augšā līdz plecam. Jā, jā. Jā, riņķī, riņķī, riņķī roka ceļās. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 padusīti. Maiki, mīri, 7 reizītes uz krūts pusi. Jā, mēs to slimku mēs tur kārtīgi izdarbinām. Tā, tik tālā esam. Tagad mums būs seja. Un to seju daram tā. Paslapē roku uzlik uz viens puses, paslapē otru uzlik uz otra gala. Un tad to dvieli var noturēt, jo viņš pielīk pie slapjām rokām, ja? Nu tad te ar īkšķiem vēl bišķīt pieturi, ja? Un tā lieta ies, bet es jums rādīšu bez dvieļu, jo ko jūs redzat? Lieta ir tāda, kā ar dvielīti un ar tām rociņām, ar pirkstu galiem, lūk pieri uz ārpusi aplīšos. Tikai pieredzi, un tādi aplīši mazi, ja?
pierietē, aprīši, aprīši. Jā, jā, ar vienīti, ar laiku ieiesies. Tad ir aprīši deniņiem, uz ausu pusi, uz ausu pusi. Tā, tā, tā. Pēc tam ir ar pirkstu galiem augšējie plakstiņi, paskaties, ko forši var parīvēt. Un tad ir apakšējie plakstiņi, jā? Re, maigi, mīļi. Un tad man darbu nukurs vaigiem diezgan krietni piespiežot. Tad tu tie asins man iekšā sāk strādāt. Un tad mēs rīvējam savas ūsas uz abām pusēm ar pirkstu galiem. Jā, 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 jā. Un tad mēs rīvējam savu vārdu. Večiem augs? Ā, mums neaugs. Un nebūs tā, ka tu stāv pie spogumu un skaties. Vai, kas tas tāds? Un tad nevar izvērt, un tad nāk vīrs un saka, paklausies. Cik tev gadu? Kas tev tīr izaugs? Un tad tie nav, pat vecumdienās. Man bija tā melna strīpes, zinu, tā kā fotogrāfijā, ja? Man mūžīgi liekas, ka man ūsts izaugs. Tagad nav visvai. Tā kā visi norīvēts. Un tad mēs ar plaukstām un ar to dvienu galiem rīvējam vaigus uz augšu, uz aizmuguri. Nē, tegu no iekšā negrūt neko. Uz ausīm visu, jā. Uz aizmuguri. O, tā, tā, tā. Un tad ausis uz aizmuguri, aplīšos ausis. Pa priekšu vēl varam vēl izslaucīt, jā, jo viņas arī ir mazgātas. Tā, tā. Un tad ir pats galvenais. Īkšķi iet aiz ausīm, uz šiem te kauliem, jā, aiz uguri. Un pirksti pāri iet pāri pa deniņu. Un mēs it kā visu galvu izstumjam to nelabumu ārā. Jā, malāks, jā. Tikai muti vēl vaļā. Tev jāatbūt. Tu nomirsi viņu. Jā, bez, bez gaisa, jā. Un nevaļā. Jā, vēl cārā to visu, kas tev tas nelabais tur iekšā. Galvinā. Un tā stimsi. Oši, redz, kas pa sajūti. O, gandrīz vai to galvu noceļ no pleciem mums. Jā, aiziešu vēl ar svešu galvu. Nu, pasties, vai tad nav labi sajūta? Tu redzi? Tu redzi? Un ja tev vēl dvielīts ir uz vokā, nu zini ko, tad tā dabū. Masāžiņi kolosāli. Tā, galvu beidzām. Tagad mēs atkal slapējam roku labo un liekam dvielīti tā vienkārši uz plaukstas. Pa vidu un apakšā saņemam ar kreisu roku. Un to dvielīti pie labā roka pie kreisā pleca. Un lūk, masējam plecim atkļūs uz āru. Iekšā nevajag cilvēku, tikai jā. O, tā, ārā stūjā. Jā, aprojam uz āru, uz āru, uz āru. Ai, ko labi. Tā, tagad uz otru slociņu pārliekam un aprojam otru pleciņu uz āru. Līdz ar to pleci iet atpakaļ, un jūs varat elpot, cik tik jums iet. Tā, tā, forši, forši. Jā. Un tagad, tā kā tas dvielīts palika uz to kreiso roku, tā mēs tagad kakliņu sākam no kakla bedrītes un uz aizausi. Un galviņu uz otru pusi. Lūk tā. Kaklu nevajag parīkli, bro. Kaklam vienkārši visu plaukstu uz aizausi, kad brauc, tad tu visu to kaklu, viss vairums cilcēs tev aizstrādājas. Tuks un tīrs apasiņots. Un liekam uz otru srociņas un otru kaklu pusīti. Jā, uz aizausi, uz aizausi, jā. Tā mēs paņemam klāti rīklīti, paskaties, visu, ko mēs dabūjam, redzi? Visu, redzi? Varam. Un tad būs jums tāds gulbi kaklis, jo vecāki paliksiet, jo kaklis būs kaklis. Taisnāk zinuļies, cik tik jums patīk. Jā, bet tā nevajag pagaišu spicināt to. Tā mīļa, redzi, tas tad tavs kakliņš, tu redzi? Paskaties. Jā, sirds mīlēt, ja jums būtu spēlums vēl priekšā, tad jūs redzētu, ka jūs ārkārtīgi sirds. Nu, es jums teikšu, nu, kolosāli.
mēs esam. Tagad gan uzliksim to dvieli uz labās rokas, lai viņš būtu uz labās. Jo tagad mums vajadzēs krūti. Večiem ir krūts muskulis, bet mums ir krūts. Un mēs tagad tēlosim lokomotīvi to čukčukbāni, ja, kas tā griež tos riteņus. Un lūk šādā veidā, virzot joku atpakaļ, ap kreiso krūti. Ap kreiso. Ā, roku atpakaļ virz. Jā, pamelc. Vā, vidro, vidro. Jā. Bet tu tik briesmi, ka tu mīlēji savu pupiņu. Pagaidi, mīlēji. Tā ne tik traki, kā tu darīsi. Šādi. Tu paskaties, redz, kur tevi ir ielīdz, jā? Te tu. Vai es netiek, ka tev ir nu, re. Re. Viegli. Jā, tev te krūce, mīļa. Skaistas krūtes mums veidēs. A tu gribi? Nē, tu gribi paslinkot. Nē, tas ir ap krūti. Līdz ar to krūciet uz priekšu. Jā, krūci. Ko uzīt? Nē, krūti. Apziedi, jā. Vienalga kā par grīnu vai par... Frotētam, mīkstam šitas nav. Jā, ir indikācijas pret masāžu. Tā no masāža. Tas ir asins rites atjaunošana. Tā nav masāža. Tā ir ādas un zemādas asins rites atjaunošana. Ja mums ir venozā asins rite, un tā ir tikai ādā vai zem ādas, kur ir vēnis? Muskulīta, nav? Uz muskulīta artērijas. Tātad, ja mums šeit nav asins rites tajā ādā un zem tās ādas, tad tās asintiņas paliek taukos, tālāk neiet. Sirds viņas nedabū, tā āda nedarbojas, sirds atkal neko nedabū, un tad tā sirsniņa strādā. Un viss. Un vairs nav ko iepumpēt, un miokārdi infarkts klāt. Un līdz tam pašam laikam jau ir visādas aritmijas un viss kaut kas, jo sirdī pietrūkst spēka pumpēt asinis. Jo mēs tā arī trenējamies, mēs tā, ko mēs tik nedarājam, bet to ādu taču mēs, no rīta uzcēlās, ādu pārklēt, muti nomazgāja, zobus iznazgāja, o, āda lupatās aiziet uz darbu. Norbijās, norbijās, nosēdējās, nodarījās visu, ko tur norektījās, āda pārklēt, nāk mājā, atnāk mājā, iztais ēst. Piedās, jā, ja? Oh, televizoru paskatās, āda pār plecu, ājāja gulēt labi, ādu nakts kreklā, noliekam pamatu, izguļamies, oj, rīts, jāceļās augšā, ādu pār plecu, uz vannas izstāv prom, muti normazgāja, aiziet ādu pār plecu lupatās, un darba prom, un šitā visu mūžu, paši sevi trenējam. Vingrojam, slēpojam, skrienam, kūrojam, ko tik vēl nedaram ar bērniem, ar suņiem, pastaigājamies, bet ādu, ādu nepārtraukti lupatās. Un neko viņai nedaram, neko. Un tad, kad mums ir tie 60 vai pat 40 vai kas, tad man, oj, infarkts, ko es tagad darīšu? Beigas, dēļi mīļo, dakterioja, un tā aiziet. Un tā aiziet visi lielie skrējēji. Ansi Sekmers, kā jums patīk? Gārga Balnieks, šito skriešanu. Kur viņš ir? Sirds. Kāpēc sirds? Tāpēc, ka viņam jau no ādas nekas vairs pārnemī palīdz. Tur jau bija galīgi viss izkalnots. Ādai jābūt stingrai, elastīgai, tā, lai tu var papriecāties pa viņu, lai viņa ir gluda, lai viņa kaut ko var notēlot.
Nu, kaut vai zīdaiņa āda. Nevis kaut kāda rumpuļaina, putraina āda, kaut kāds receklis, ja? Zem kura apakšā vēl kaut kas ļum, čupām vienu. Saprotiet? To ādu mēs dabūnam no tās nēsāšanas visu mūžu. Ja mēs savu ādu visu mūžu būtu apstrādājuši katru rītu, nu kaut vai pārrītus, nu kaut vai trīs, reiz, četreiz nedēļā, mums nebūtu ne tāda āda, ne slimas sirds. Ticiet man, trenēties vispār var netrenēties, ja tu katru rītu šitā izvingrosies otru pupu lūdzu, mēs aizies tā. Uz kreisās rokas uzliekam un sākam. Vienu krūti izmīrām.